Sveicināti jaunā video un redzat, ka mēs esam atpakaļ šajā mačā un jā, nepatīkams rezultāts ir uz tablo. Jā, tā kā mēs teicām, nepatīkams rezultāts uz tablo. Piedodiet, ka nevarēju labāku to... Pēdējā, kas nevarēja tur uzlabot to gaismu, bet, jā, tad, jūs redzējāt, ka kamēr es beidzu filmēt pirmo daļu, beidzas 2-2, bet tagad jau ir 2-4, mani iezaudē. Jā, tāpēc, ļoti man maz cerības ir vinnēt, ja tikai es iemetīšu abus. O, man vairākums. Un vispār netieši man speciāli jāiemet, bet arī var kāds cits viņot. Nevar iemest pilnībā. Molstads gandrīz iemet savu trešo šajā mačā un ceturto sezonā. Ja jūs tagad dzirdat, ka, nu, šajā video es mazliet, mazāk es runāšu. Ja vienkārši man vairs nav ko runāt. Man vispār nav ko vispār runāt, jā. Jo īsti jau nekas nav tāds, ko īsti runāt. Viss jau pateicu jau pirmajā daļā. Yes! Ak, Dievs! Labi, jūs varbūt īsti neredzējāt, bet kā apvadītos Ennis? Un pat izmantoja manējie vairākumu. 3-4! Šis vispār vienīgais vārdu gulums, kur man nebija rezultīva piespēja. Un arī šis bija pirmais vārdu gulums, kuri iemeta, kuri neiemeta manu maiņu. Tas ir visbrīnumēni. Nē, es tikai jūtu, ka man nesanāks tur vispār izlovīties. Tikai tagad nedrīkst vairs ielaist, skaidrs. Es gribu teikt, kāpēc es tur nemāk noķert ripu, tas 12. Numuriņš. Šis par ir, šitā vispār pirmā reize, kad ir bijis skautiņš šajā mačā. Reku, es piesildu, reku. Un es... Teicu, bu, ko es gribu, es jums pavietu te, tā. Tātad vēl 15 minūtes jāspēlē trešajā periodā un tikai viens vārdu pārsvars ir pretiniekiem, tāpēc man ir obligāti, vai nu citām komandas biedām man jāiemet. Davai, vēl 13 minūtes palikuši, davai. Dievs, kā viņi tur neiemēt, es netrāpīju par ripu, bet... tagad var jau saprast, ka man iezaudēs, jo vispār tā nebija mana vaina. Nu, vispār tā arī nebija vārds ar vaina, bet tā, un vēl viņiem vairākums, nu viss cauri, to būs arī 3-6, simproči. Nu, te gandrīz jau arī bija 3-6. Pa kāpēc ir 5 minūtes manam komandas bildē? Pa ko vispār? Nu, man gribētu uzredzēt to momentu, kur tu... Šāk es nevaru šito izlaist. Davai ēt uzbrukumā. Bortā vai viņa jau. Davai Gergensonu! Ah!
Tā kad vēl bija 3 pret 4, tad vēl es domāju, nu vēl ir iespēja vinnēt, bet nu tagad jau ir 3 pret 5, tad jau nevar iemest divus. Nu vēl vienu var iemest Buffalo, bet viņi nekad neiemet divus. Ai, es uz lauku, paldies Dievam. Es vienkārši jūtu, ka viņš to piespēlēs tur. Es vienkārši jūtu. Vienkārši jūtu. Pirmajā, ka es tagad sāku dusmoties, bet tā nebija mana vaina. Tā nebija vispār mana vaina. Jo es pats intervijā teicu, ka ja mēs nedarīsim penaltīs, tad viss būs labi. Es jau nedaru, bet tie manie partneri stūpīja. Simproč to būs 3 pret 7. Piedodiet, bet es nevarēšu šito video beigt. Jo es jau vakar šitos mēģināju piebeigt. Bet es par kaut kādiem... Redzi, es jau gribēju teikt atkal manējiem noraidījums. Es jau vakar šitos mēģināju piebeigt. Manējie bija vadībā 2-0. Un tad pēkšņi sāka laist muļķi vienkārši. 4 pret 3, vai glab. Bet tas jau tik maz vēl sekundes. Kamēr viņš pat atsildos un... Nu kas tā bija pa piespēli? Kas tā vienkārši bija pa piespēli, a? Pirodē, kas pat tiešām tik skaļi bļauj. Nu, Ēnis nemāk iemest tukšos vārtos. Simproč to būs 3 pret 7. Tu līd būs. Tu paši redzēsiet, ka būs 3 pret 7. Bet tu līdz pārmainīšos un uz vārtu, reku. Es tā cerēju, ka manai vinnēs šoreiz pirmo maču, kad es šo filmēju. Es tā cerēju. Jau pirmā reize, kad mēs šito bijām filmējuši. Un vairs nevar vinnēt. Es pat nepabeigšu šito spēli vispār. Es vienkārši izslēgšu uzreiz. Un nesaglabājos. Redzi! Nevar pat vairs normāli neko izdarīt. Met, nu! Ko kavēj tas mudzgin? Man liekas, pa šito arī man būs dislike. Jo es bļauju. Bet tā nav visu laiku mana vaina. Tā ir manējie spēlē. Nu kā to varēja ielaist, galīgs idiots? Piedodiet, bet šo nevarēs beigt. Nu, es šitik dumju ielaišu. Vienkārši, tik dumju ielaišu. Tad viss. Piedodiet, ka mēs nevarējām beigt maču. Ja būtu beidzies 4 pret 6, tad vēl mēs beigtu. Bet, ja beigsies kaut kāds 3 pret 7, tad viss. Piedodiet, ka es bļauju tik, bet tas arī viss no šī video. Bye.